Raketlauds ir sporta veids, kurā pretinieki sacenšas četros rakešu sporta veidos – galda tenisā, tenisā, badmintonā un skvošā. Jākapulieši Uldis un Artūrs Dzirkaļi nesen atgriezušies no starptautiskā raketlauna turnīra, kurā guvuši augstus rezultātus. Artūrs Dzirkalis izcīnījis otro vietu junioru grupā, savukārt viņa tēvs Uldis Dzirkalis otro vietu vīriešu 40 plus vecuma grupā, kā arī otro vietu dubultspēlēs, kurās viņš piedalījās kopā ar Artūru Zaicevu. Nemaz nav tik viegli attīstīt meistarību visos četros rakešu sporta veidos. Es jau no bērnības trenējos galda tenisu, tas man ir pamats sporta veids un tāpat lielais tenis no jauniešu gadiem. Bet badmintonam un skvošam esmu pievērsies tikai tajā mirklī, kad sākām, kad izdzirdējām, kas tas tāds raketlons ir. Un, nu, šogad, ja nemaldos, novembrī ir 10 gadu jubileja raketlonam Latvijā. Abu jākapuliešu panākumus vēl vērienīgākus dara fakts, ka Jākapulī nav iespējas trenēties visos četros raketlona sporta veidos, tādēļ divos sporta veidos sanāk vairāk trenēties, bet divos mazāk. Tā varētu būt arī visas Latvijas problēma, jo reāli ir tikai viena sporta zāle, viens sporta komplekss, kur var visus četrus sporta veidus vienlaicīgi apgūt. Tas ir Rīgā tenisa klubs Enrī, kur mēs arī rīkojam starptautiskos turnīrus, nu arī vietējā mēroga turnīrus. Jākapulī vienā sporta zālē ir pieejams galda tenis un badmintons. Lielā tenisa treniņi notiek citviet, savukārt skvoša sanāk trenēties vismazāk, jo tuvākais skvoša laukums ir Pļaviņās, kas atrodas aptuveni 20 km attālumā no Jākapils. Tieši pirms sacensībām, protams, sanāk arī vairāki treniņi tajos sporta veidos, bet ikdienā gan nē. Ikdienā vairāk galda tenis un badmintons. Trenējamies divreiz nedēļā galda tenisu, divreiz nedēļā badmintonu. Papildus vēl notiek nodarbības kaut kādā atsevišķi fiziskajā sagatavotībā noteikti. Un mēģinu savam jaunietim vairāk uzmanības pievērst pēdējā laikā. Jāpiebilst, ka Artūrs Dzirkalis junioru grupā piekāpās spēcīgam Somijas sportistam Joelam Pennanenam. Savukārt Uldis Dzirkalis kopā ar Artūru Zaicevu dubultspēļu finālā piekāpās vienai no pasaules labākajām dubultspēļu komandām – Basby Griffiths. Kopā starptautiskajās sacensībās piedalījās 99 sportisti no 18 valstīm. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.